Slēgt slēgšanas pēc nereiķinoties ar cilvēkiem, pārkāpjot pašu deklarētās deinstitucionalizācijas procesa vadlīnijas. Šāds viedoklis klātesošajiem radās, klausoties Labklājības ministrijas skaidrojumā par Valsts sociāla aprūpes centra Latgale Lubānas filiāles slēgšanu. Pārliecinoši atbild uz jautājumiem, vai ēkas nolietojums un krāšņu apkura ir patiesie slēgšanas iemesli un kādi būs reālie iegūmi, netika saņemta. Pansionāts, kas ir bijis jau iekārtots mājīgi un kur ir bijušas nodrošinātas arī klientiem dažādas nodarbes, aktivitātes, faktiski ir ticis tā diezgan brutāli aizslēgts. Plānots ir, ka mēs šo te sociālo aprūpes centru klientiem nodrošinām pēc iespējas ģimeniskāku vidi. Un tas Lubānas pansionāta gadījumā jau bija panākts uz vietas tur. Un tagad vienkārši netiek izmantots arī, teiksim, tas apkārtnes resurss, kas ir Rupsalas pansionāts, tur varēja šos klientus izmitināt, ja, bet tiek pārvesti cilvēki uz lielajiem aprūpes centriem, kur bieži vien apstākļi ir slikti. Neviens cilvēks netika pārcelts uz sabiedrībā balstītu pakalpojumu, viņi vienkārši mehāniski tika pārvietoti uz citām ilgstošās aprūpes iestādēm. Šī te pārvietošana tādā veidā, kā viņa notiek, ar tekstu, ko mēs tikko dzirdējām, izvešana, turēšana, nu, pat par dzīvniekiem tā neizturās. Šeit mēs runājam par cilvēkiem, kuriem jā, ir garīgi rakstura traucējumi, smagi garīgi rakstura traucējumi, un kuriem ir nepieciešams ievērojams atbalsts, bet viņi joprojām ir cilvēki. Un izvešana mums bija pirms kaut kāda laika pavisam citos apstākļos, bet attieksme palikusi tāda pati. Tā ir tāda mētiecīga politika, kuras labumus mēs kā politiķi šobrīd neredzam, jo es prasīju vairākas reizes, kāds ir mērķis un kāds ir labums no tā, ka cilvēki no mazākiem pansionātiem tiek pārvietot uz citiem, bet tomēr izskatās, ka lielākiem pansionātiem. Tā lielākā traģēdija nu, šajās reformās cilvēks pazūd un viņš vairs nav centrā, un centrā ir iestādes un centrā ir būvis, un skaidrs, ka problēmas ir gan ar, kas strādā šajās ar personālu, ir personāla trūkumi un ir naudas trūkumi, bet konkrēti šajā iestādē tāda nebija. Un jautājumi ir vairāk kā atbilžu. Ja tas bija tikai apkurs dēļ, tad šobrīd to var sakārtot un vest cilvēks atpakaļ, vai ne? Viedoklis par slēgšanu ir arī Saeimas deputātam Normundam Žunnam, kurš saskatot būtiskas pretrunas pušu sniegtajā informācijā, bija devies filiāli apsekot klātienē. Tas, ko es tur redzēju, tā bija ģimeniskajai videi tik pietuvināta tā situācija, ka viņi tur dzīvoja, jā, viņi dzīvoja kā savās mājās. Es šobrīd neesmu saņēmis atbildi, kāpēc šī filiāla tiek likvidēta. Šī te ugunsdrošība, kas tur bija pieminēta, es redzēju šīs krāsnes, kuras ir... Es domāju, ka dažam labam varbūt, kurš ir malku kurina mājās, nav tik kvalitatīvi uzbūvētas krāsnes. Man apstāstīja, kā tiek organizēta šī kurināšana, ka konkrētā laikā cilvēks nāk un visu pieskata un visi ļoti pārdomāti. Un, teiksim, arī tā, ka brauc tajā mājai tuvojās, tad viņa vienam neienāks prātā, ka viņai ir vairāk kā 100 gadi. Viņa izskatās kā nesen būvēta. Arī iekšā, teiksim, tas, ko var redzēt iekšā, viss tā tīrība, viss tur. Nu, tas bija, nu, tā kā cilvēki pa sevi rūpējās paši. Uzklausot tiesībsarg biroja sabiedrisko organizāciju un Lubānas pašvaldības viedokļu un priekšlikumus, komisija nolēma lūgt Labklājības ministriju jautājumu skatīt atkārtoti. Vistenībā kāds gaismas stariņš tuneļa galā parādījās. Man liekas, ka tiešām saimnes deputāti centās un iedzaļinājās šajā lēmumā. Un es ļoti ceru, ka veselais saprāts tomēr uzvarēs un atradīsim tos nelielos līdzekļus, sakārtosim, tos cilvēkus varēs atgriezt atpakaļ tajā vidē, kurā viņi dzīvo. Ļoti ceru. Jāpiebilst, ka centra Latgale direktoris Mārītas Grigānes viedoklis, kura ir patiesā slēgšanas iniciatore, šoreiz izpalika. Grigānes kundze, labdien, Vidzemes televīzijas, lūdzu uzkavēties uz komentāru, bet jūs aizgājāt. Es tagad nevaru ar jums runāt, es ļoti atvainojos. Bet kādēļ jūs nepalikāt? Paldies. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.